Kas būtu, ja būtu? Māksliniekam Andrejam Prigičevam patīk spēlēties ar dažādām mazām rotaļlietām, tās piekrāsot, nedaudz pārveidot un radīt pavisam citas, jaunas, pārspīlēti nereālas ainiņas, kas saistītas ar sociālo-politisko normu, ētisko un tikumisko problemātiku. Katrai kastītē liekot arī ironiski divdomīgi nosaukumi, piemēram, kapi uz mēnes vai dzeltenais sniegs prezidenta dārzā. Tas nav konkrēti neviens valsts prezidents, bet nu, doma ir tāda, arī prezidents ir cilvēks, nevis dievs, jā, kā vienam otram liekas. Šitas ir kristiešu harakiri. Arābu pasauli tur ņemās, es netik daudz politiski, bet vairāk, ka mums jāpastās pašiem uz sevi. Viņš ir vienmēr bijis tāds brīvdomātājs, līdz ar to viņš nav sakojis kaut kādiem kanoniem, norādēm, viņš ir darījis to, kas viņam patīk. Un tā pamata inspirācija ir pati dzīve, tas ir tas, kas notiek apkārt, tas ir gan labais, gan varbūt netik labais cilvēkos. Un tad viņš kā tāds režisors patiesībā viņš ņem un visas šīs lietas sabūvē nelielās mazās scenogrāfijās. Liepājnieka, mākslinieka, interjera dizainera un restaurātora Andreja Prigičeva ironiskās kastītes jau izraisījuši cenzūras pretestību. Liepājas muzejs nav akceptējis viņa personāla izstādi un arī Dailes teātris attiecies izstādīt divdomīgās scenogrāfijas. Tas ir zināmā mērā tāda viduslaiku atgriešanās Kurzemes vēju pilsētā, jo daudz mākslinieku viņi tiek varbūt apsūdzēti tā saucamās nepareizās un varbūt kādai noteiktai kristietības vai kādai citai mitoloģijai nepieņemamā formā. Vai bērni ar uz to drīkst skatīties? Es domāju, jā, ja viņi var skatīties savus multenis, ne mazāk vardarbīgas un ne mazāk provocējušas, tad es domāju, jebkurš to var skatīties. Man bērni to jau ir redzējuši. Galerijā Istabrīgā Andrej Prigičeva dzeltenais sniegs prezidenta dārzā nenokusīs līdz 2. decembrim. Aneta Lesīte, Edgars Tomsons, Latvijas televīzija.